Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 12. klases 5. uzdevums. Dota kvadrātiska rūtiņu plakne, katras rūtiņas malas garums ir viens. Pierādīt, ka eksistē trīs stūris, kura virsotnes atrodas šīs plaknes rūtiņu virsotnēs un jebkuru divu tā malu garumi atšķiras nevairāk kā par 1 dalīts ar 2013 reiz kvadrātsakne no P, kur P ir šī trīs stūra perimetrs. Ja mēs varētu iezīmēt plaknes rūtiņu virsotnēs pavisam regulāru trīsstūru, tad viņš arī apmierinātu šo uzdevumu, un tad divu malu garumi atšķirtos nevairāk kā par nulli. Bet, ja mēs ticam šī uzdevuma autoriem, tad visticamāk tādu regulāru trīsstūru tur iezīmēt nemaz nevar. Mums būs jāzīmē trīsstūri, kuri ir ļoti tuvi regulāriem un kuriem malas atšķiras maz, un atšķiras tātad par šādu te niecīgu lielumu. Mēģināsim zīmēt rūtiņu plaknē, mēs daudz nedažādus trīsstūrus tur iezīmēsim. Varam viņu malu garumus viegli izteikt. Teiksim, ar virsotnēm, piemēram, šeit, šeit un šeit. Viņš te gandrīz regulārs izskatās. Un ja jūs izteiksiet pēc Pitagora teorēmas, šīs malas garums ir kvadrātsakne no 1 plus 16, jeb kvadrātsakne no 17. Savukārt šīs malas garums būs kvadrātsakne no 9 plus 9, jeb kvadrātsakne no 18. Šajā sakarībā ieviesīsim tādu vietējo definīciju. Sauksim trīsstūri par gandrīz regulāru, ja tā virsotnes atrodas rūtiņu virsotnēs, bet malu garumu kvadrāti atšķiras nevairāk kā par 1. Tā kā šajā gadījumā, piemēram, vienas malas garuma kvadrāts ir 17, otras malas garuma kvadrāts ir 18, viņi atšķiras par 1. Savukārt šīs divas malas, abas tādas sānu malas šeit ir vispār vienādas. Un mūsu uzdevuma risinājums nozīmē atrast pietiekami lielu trīsstūri, kurš būtu gandrīz regulārs, un tad mēs varētu izpildīt šo nevienādību visticamāk. Jo ļoti lieliem skaitļiem, ja viņi ir viens aiz otra sekojoši, kvadrātsakņu vērtības būs ļoti tuvas vienotrai. N un N plus 1 ir kaut kādas pašas tuvākās kvadrātsaknes, ko mēs varam cerēt šeit dabūt. Mēģināsim tagad šo ideju vispārināt. Mums bija iezīmēts tas trīsstūrītis 4x4 rūtiņās. Iezīmēsim viņu ārreiz A rūtiņās. Mums būs trīsstūris, šeit viena virsotne, šeit otra virsotne. Apzīmēsim šo gabaliņu ar B. Te ir tāds kvadrāts, viņš ir ievilkts kvadrātā. Un šis gabaliņš būs attiecīgi A mīnus B. Mūsu uzdevums ir panākt tādu situāciju, lai šīs malas garums, kurš ir kvadrātsakne A kvadrātā plus B kvadrātā, un šīs malas garums, kurš ir kvadrātsakne no 2a mīnus b kvadrātā, lai viņi atšķirtos pēc iespējas maz. Tad, lai viņi atšķirtos par vienu vienību. Iezīmēsim sev tādu tabuliņu. Skaitlītis a vesels, b, skaitlītis a kvadrātā plus b kvadrātā, un mums ir skaitlītis 2a mīnus b kvadrātā. Aizpildīsim te dažas interesantas vērtības. Pats mazākais tāds gandrīz regulārais trīsstūrītis ir pavisam vienkārši. Tas ir iezīmēts rūtiņu virsotnēs, lūk, šāds te. Viņam viena mala ir viens, otra ir sakne no divi. Tātad šeit ir vienenieks, te ir divnieks, un tas arī der. Otrs bija tas, kur mēs jau zīmējām, ievilkts kvadrātā 4x4, un tas mazais gabaliņš B ir vienenieks. Tad šeit būs 17, un šis lielums būs 18. Nu un tālāk mums jau ir jāpaeksperimentē ar tiem skaitļiem A un B, un izrādās, ka ir tādu pārīšu diezgan daudz. Ir piemēram pārītes, kuros ir kvadrāts 15 reiz 15, šeit ir 4, saskaitot A kvadratā un B kvadrātā 241, un savukārt divkāršots starpības kvadrāts būs 242. Tad var atrast arī tādu, kur šeit ir 56
Un šeit ir 15. Es neparādīšu, kā te tiek meklēts. Tur ir mēģinājumi un kļūdas bijuši. Tā tad tiek risināti tādi mazi kvadrāti vienādojumiņi, lai atrastu, piemēram, dotajai B vērtībai optimālo A vērtību. Tā visa ir taustīšanās, bet ar šādiem eksperimentiem mēs varam tikt uz priekšu. Un mēs varam uzkonstruēt tādu virknīti, kur, ja mēs piešķiram šeit N vērtību, piemēram, 0, N vienāds 1, N vienāds ar 2, N vienāds ar 3, varam uzminēt, pēc kāda principa šī virknīte ir izveidota. Vispirms ir skaidri A0, tas ir 1, un B0, tas ir 0. Pirmā mums ir dota. Nākamo mēs iegūstam šo vērtību, vienkārši iekupējam, un otru vērtību izrēķinam A, N plus 1 ir 4 kāršota A, N tā, mīnus B, N tā, un savukārt B, N plus 1 ir vienkārši A, N tā. Mums tagad ir jāpamato, ka šādā veidā mēs tiešām varam taisīt aizvien lielākus un lielākus gandrīz regulārus trīsstūrus. Kā te var ne tikai šeit sanāca mums, ka mēs izrēķināsim, bet ja mēs iesim vēl tālāk, 4, 56, mīnus 15, tātad 209, un šeit būs 56, 3, 4 stabiņu, tad arī tad viņi atšķirsies tikai par vienu vienību, un tā tālāk varēsim iet uz priekšu. Indukcijai ir bāze, tātad pie N vienāds ar 0 ir spēkā sakarība, ka AN kvadrātā plus BN kvadrātā ir par vieninieku mazāks nekā divkāršots AN mīnus BN viskopā kvadrātā. Tāds ir mūsu indukcijai bāze. Tālāk mēs pieņemsim, ka viņai ir spēkā pie kaut kādas vērtības K, kā A kātais plus B kātais kvadrātā plus 1 ir vienāds ar 2 AK mīnus BK kvadrātā. Un mums ir jāpierāda induktīvā pāreja, kā ievietojot nākamo skaitlīti, tātad AK plus 1 kvadrātā plus BK plus 1 kvadrātā, ka tas arī būs par vieninieku mazāks nekā divkāršots AK plus 1 mīnus BK plus 1. Viss kopā kvadrātā. Nu, un ievietosim šīs abas formuliņas, kuras mums ir dotas. AK plus vieninieka vietā rakstam 4 AK, tas ir es šo te izvēršu sīkāk, mīnus BK kvadrātā plus BK plus 1 kvadrātā plus 1. Jāpierāda, vai tas tiešām ir 2 reiz 4 AK mīnus BK. Šeit šīs izteiksmītas vietais ielikšu AK tais kvadratā, un šeit šī BK tā vietais ielikšu to pašu AK to kvadrātā. Tātad es pielietoju gan pirmo izteiksmīti, gan otro. Tagad novienkāršosim 16 AK tie kvadrātā mīnus 8 AK BK plus BK kvadrātā plus AK kvadrātā plus 1 jānoskaidro, vai tas ir tiešām vienāds ar divkāršotu 3 AK mīnus BK kvadrātā. Savilksim kopā 17 AK kvadrātā. Sākam īsināt. 17 noņemam nos no 18. Šeit šo BK kvadrātu noņemam nos no šīs puses un iegūsim, ka vēl arī 2, mīnus 12 aiznesīsim šeit ar plusa zīmi. Iegūsim, ka 4 AK BK plus 1 ir vienāds ar AK kvadrātā plus BK kvadrātā. Jūs varat paši pārliecināties, ka tas, ko mēs te uzrakstījām, mums šī identitāte ir jāpārbauda, ka viņa ir ekvivalenta tam, kas mums te augšā ir rakstīts. Principā, ja jūs te atvērsiet iekavas, jūs dabūsiet tieši to pašu. Tātad esam pierādījuši.
Un tas nozīmē, ka mēs varam šādus te gandrīz regulārus trīs tūrus taisīt vēl un vēl, un viņiem tie A, N un B kļūst aizvien lielāki un lielāki. Mums jāpamanto, ka būs kaut kāds brīdis, kad garākā mala, ja no viņas atņem īsāko malu, kas ir AN kvadratā plus BN kvadratā un no tā visa kvadrātsakne, ka tas būs mazāk nekā 1 dalīts ar 2013 saknēm no perimetra. Mēs varam šādu kvadrātsakņu starpību piereizināt ar saistīto izteiksmi, tātad ar summu, gan piereizināt, gan izdalīt. Iegūsim kā sākne no 2AN plus BN kvadrātā mīnus reizināsim ar šo pašu sākņu summu. Piedošana te bija mīnusa zīme. Un šeit šo sākņu summu mēs pierakstam saucējā arī, lai nekas nemainītos. Jāpamato, ka tas ir mazāks par 1 dalīts ar 2013 reizes kvadrātsakne no perimetra. Skaitītājā mums uzrodas abu malu kvadrātu starpība, un mēs jau zinām, ka tā ir vieninieks. Tātad mēs varam visu šo te garo izteiksmi aizstāt ar vieninieku, jo tieši tas tur notiks, ja tur atvērs iekavas. Tātad jāpamato, kā var atrast tādu N, kuram vieninieku dalot ar divu malu summu, iegūsim rezultātu mazāks par 1 dalīts ar 2013 reizes sakne no P. Tā kā šeit mēs esam saskaitījuši divas malas, tad divu malu summa noteikti ir lielāka nekā perimetrs dalīts ar 2. Kaut ko izdalot ar viņu rezultāts var būt tikai lielāks. Tā kā mēs vēlēsimies, lai kvadrātsaknes būtu mazākas par šo, un tā ir taisnība, jo tiešām divas malas ir lielākas nekā perimetrs dalīts ar 2, un lai šis viss kopā būtu mazāks par 2013 reizes kvadrātsakni no P. Mums ir jāpanāk, lai būtu spēkā šī nevienādība, un tad tādā gadījumā tā augstāk uzrakstītā nevienādība arī būs spēkā. Un šo mēs varam novienkāršot. Tātad vajag, lai 2013 reizes sakne no P būtu mazāks par P dalīts ar 2, jeb 4026 reizes sakne no P būtu mazāks par P, jeb 4026 būtu mazāks par sakne no P, jeb P būtu lielāks par 4026 kvadrātā. Nu un atgriežoties pie tās tabuliņas, kuru mēs taisījām to AN to un BN to, kur sākām ar 1 un 0 un 4 un 1 un 15 un 4 un tā tālāk, mēs redzam, ka perimetri aizvien pieaug. Nu un tātad pienāks kaut kad tāds brīdis, kad mums tie AN un BN būs tik lieli, ka attiecīgāko malu summa, tas ir viena šāda mala plus divas šādas malas būs lielāka nekā 4026 kvadrātā. Un tas būs arī tas brīdis, kad mēs būsim iegūši vajadzīgo trīs stūri.